Saldus novada Zaņas pagastā dzīvo sportiski ļaudis, īpaši auto, moto braukšanas entuziasti. Vieni no tādiem ir žentiņi Rukmāros, kas pazīstami ar augstajiem panākumiem autokrosā, gan pašu rīkotajām ziemas sacensībām. Piedalos Latvijas čempionāta supersprintā. Tētis arī piedalās, viņš ir trīskārtais Latvijas čempions 1600 klasē. Kaut kāds tehniskas ķibeles negadās, vai notiek sacensībās? Ir, kad pazūd kaut kur kaut kādu vadi nokrīt nost, bet nu, tā jau pārsvarā ir rieps. Riepa tur atbortē vaļā, tad jāmaina ātri. Tu pati man nomaini riepas sacensībās? Jā, jā. Man tas nesagādā problēmu. Cik ātrā laikā var nomainīt riepu? No mērīts, bet nu, ātri varētu. Jā. Ja sacensībās jāmaina, tad diezgan ātri. Augstākais 5 minūtes un ir gatavs. Nelda Žentiņa ir ne tikai viena no ātrākajām autobraucējām, bet arī biedrības Virāža Z-biedre. Pavisam nesen biedrībai izdevies izveidot autoremontu darbnīcu, kam finansējums gūts no Eiropas lauksaimniecības attīstības fonda līder programmā. Šitās visas jau priekš sacensībām, ko mēs paši izmantojam. Mums bieži atbrauc ziemu pirms, nu tā kā rudens ir, tad atbrauc vairāk montēt. Parasti uz ziemas sezonu tās riepas, bet tā jau ir arī tagad pa vasaru, kad atbrauc. Brauc visi, kas tuvāk, tad dzīvo. Ir jāuzstāda diska augstums, platums un nu, tas riepas nu, diska izmērs, kāds ne ir. Šitie bija 15-nieki. Tad iegriežas. Uz šosēs, ja brauktu tā pa ceļu, tad var būt. Bet nu, mums... Un tad skatās. Tad, kad iedegās visi, tad tajā vietā uz 12:00. Vai iekšpusē vai ārpusē jāliek atsvariņš. Tik iegādāts riepu montāžas aprīkojums, riepu balansētājs, kompresors, atslēga, lielais skapis, ja tā viņu var nosaukt. Šīs galds arī tik iegādāts par līder projekta naudu. Un mums ir vismaz, kur sakarināt viss atslēgas, platķeņi, un mums ir visā durbīši. Un tad ir arī lielais pacēlājs, jā. Jaudīgākai tehnikai lielākai, jā? Jā, jā, jā. Un tas ir labums tāds, ka visu mašīnu ar riteņiem var pacelt gaisā. Jo mums bija mazais pacēlājs, kur tad riteņi karājās gaisā. Un ja vajag, piemēram, savērsumu vai kaut nu, regulēt, tad vieglāk ir uz to pacēlāju. Un kā ar to riepu mājiņu, kā tas notika līdz šim, kamēr nebija šī tā gudrā tehnika? Tad braucām uz citu rienu mainīt riepas, jā. Nu, tas ļoti atvieglo. Tagad mums pašiem ir. Un viss nav jāmeklē, kur samontēt, kad būs laika aizbraukt, teikt visu uz vietas. Nu, pie šī galda mēs iespiežam skrūspīlēs, kaut ko metinām, kaut ko fleksējam, griežam. Piemēram, ja vajag kaut ko salabot, piemēram, kā šeit, lukturim vajag nomainīt šo, tad te ir ērti, viss ir, nav jāliecās kaut kur, ir galds un ir augstu un ērtāk strādāt. Tu pat arī remontē savu mašīnu? Nu, mēs kopā ar tēti remontējam. Tad es ņem palīdzu skrūvēt. Viņš parāda, kas man jāskrūvē un es skrūvēju. Biedrība EV Autosports no Saldus sacensības autokrosā un rallija testa braucienos organizē jau 4. Gadu. Tā kā galvenais sacensību rīkošanā ir drošība, tad bez savstarpējās saziņas ar mūsdienīgiem sakaru līdzekļiem starp tiesnešiem un trases uzraugiem nav iespējams. Lai iegādātos nepieciešamās 10 rācijas, biedrība rakstījusi projektu līder programmā, kam arī gūts finansējums turpat 2000 eiro apmērā. Sākot mūsu darbību, rācijas tika nomāts, aizņēmāmies, strādājām ar sliktām rācijām,
Pat pa cik biedrība, teiksim tā, izauga, sāk no, rīkot nopietnas autosporta pasākums, tādus, kā jūs šokar filmējat, kā rallija treniņas, kur, teiksim, ātrumposma garums līdz 4 km. Un lai tev jau 4 km nodrošinātu kārtību, drošību gan sportistiem, gan dalībniekiem visiem pāriem nepieciešami kvalitīvu sakaru līdzekļi. Darbošanās rācijām ir diezgan, teiksim, ļoti augstā līmenī. Vajadzīgu attālumu, kas ir mums trasē, lai noslēgtu un sazinātos ar galu tiesnešiem un vidējiem noslēdzošiem posmiem, sakari ir ļoti labi, tā ka, nu, ļoti labas rācijas. Otrais ir finišā, šeit viss ir tīrs, gaida tālākos rīkojums. Laidīšu, drošības mašīnu, trasē. Gaida drošības mašīnu finišā. Biedrība EV Autosports šogad atzīmēs savas pastāvēšanas 4 gadu jubileju. Sākumā darbošanās tajā bijusi kā krastiņu ģimenes aizraušanās, kas nu jau kļuvusi pamanāma Kurzemes autotrasēs. Mūsu biedrība ir kā sporta klubs, viņā biedri ir sportisti, tas ir tā kā licenzēti sportisti. Un tādu šobrīd mēs esam 9 gabali, kas piedalās Latvijas čempionātu dažādās rallijā, rallija sprintā, autokrosā. Mini šosejā. Kas tad ir labākie panākumi jums? Jūs lepojaties paši? Labākie panākumi mūsu biedrībai noteikti ir autokrosā. Tur mums ir stipra autokrosa komanda. Treniņi ir pašas sacensības atzīst autokrosisti, jo šobrīd trūkst slēgtas trases, kas varētu būt nākamais projekts. Tie projekti būs vēl jāraksta, ka puiši teica, ka vajag autotrasi savu, jā? Jā, protams. Jā, tā ir, viņiem ir idejas, un tad tas ir jāliek uz papīru, un tad es esmu tās cilvēks, kas to liek uz papīru un cenšās pēc tam tikt galā arī ar visām atskaitēm. Nu, bet pirmais projekts, nu, nebija sarežģīti, tiksim, īstenot šo projektu? Īstenot, ne, vairāk ir laiku paņēma tieši tās atskaites, jo tas pamatlīdz ar piegādi nav tik sarežģīti kā kaut kāds savādāk veidu projekts. Bet ar atskaitēm ļoti palīdzēja arī darbinieki, kas to visu pieņem. Mm-hmm. Jo es domāju, bez viņiem būtu ļoti grūti.